Šajā brīdī mēs ieklausīsimies šodienas lozungā no jaunās derības. Tie ir vārdi no Matevaņģēlija 13. Nodaļas, kur 17. Pantā Jēzus saka tā: Daudzi pravieši un taisnie ilgojās redzēt, ko jūs redzat, bet tie neredzēja, un dzirdēt, ko jūs dzirdat, bet tie nedzirdēja. Visvarenais un mūžīgais Dievs, šajā sabata dienas izskaņā mēs Tev pateicamies no visas sirds, ka Tu esi mūs tik ļoti izredzējis, ka Tu esi ļāvis mums piedzimt un būt tādā laikā un tādā vietā, kur mums ir privilēģija sastapties ar Taviem vārdiem. Vārdiem, kas liecina par Taviem žēlastības un mīlestības pilnajiem darbiem cilvēku dzīvē. Vārdiem, kas liecina ne tikai par laiku pirms Kristus, bet arī par to, ko Kristus ir darījis, kāds viņš ir bijis, ko viņš mums ir atklājis, ko viņš mums ir uzdāvinājis un mūsu dēļ izcīnījis. Jā, kungs, Kristus pareizi sacīja, ka tā ir milzīga privilēģija dzirdēt viņa mācību, dzirdēt to skaidrību, kas viņā ir iemiesojusies, kas ir tevis paša klātbūtne šajā pasaulē. Pravieši un tie, kas bija pirms tam, tikai nojauta, mēģināja sataustīt, mēģināja saprast, kurp gars rāda, kurp gars viņos ved un liecina par ko. Bet mums ir tā privilēģija lasīt tavus vārdus, klausīties tajā, ko tu mums māci, mēģināt to satvert, ļaut tam mainīt mūsu iekšējo un ārējo dzīvi. Tiešām, kungs, mēs tev pateicamies par to, ka mēs esam tik ļoti privileģēti, kad drīkstam savā pašu valodā to visu dzirdēt un pārdomāt. Un vēl vairāk, ka mēs esam varējuši piedzīvot arī šo dienu un drīkstam piedzīvot tādu laiku, kurā mēs varam pacelt savas galvas no ikdienas rūpēm un pievērsties tavai klātbūtnē. Pievērsties tam, ko tu mums esi sacījis. Jo tikai tad, ja mēs ēdam to ēdienu, ko tu esi mums devis, tad mūsu izsalkums mazinās. Ja mums ir ēdiens, bet mēs to neēdam, mēs vienalga izkalstam un ejam bojā. Tāpēc, kungs, paldies, ka mums ir iespēja. Iespēja būt kopā ar tevi caur taviem vārdiem. Un mēs lūdzam, lai mums pietiktu gan saprašanas, gan drosmes. Neaizpildīt savu ikdienu tikai ar tām ārējām rūpēm un raizēm, bet tiešām vienmēr atstāt laiku, kurā mēs varam pabūt kopā ar tevi, kurā mēs varam lasīt, kurā mēs varam tevi lūgt, kurā mēs varam arī varbūt vienkārši paklusēt tavā priekšā, bet izbaudīt to, ka tu esi un ka tu esi mūs pieņēmis, ka tu mūs ārstē, dziedini, mums palīdz. Jā, ļauj mums vienmēr atrast laiku šai svētajai stundai, kurā mēs esam kopā ar tevi. Ļauj mums vienmēr saprast, ka tā varbūt ir pati svarīgākā dienas daļa. Ka viss pārējais tikai tad labi izdosies, un tikai tad mēs varam cerēt, ka tam būs labi augļi, ja ir šis pamats, ja ir tava klātbūtne, un līdz ar to tavas klātbūtnes izraisītā gudrība, saprašana un spēks. Kungs, šādu tavu klātbūtni un tevis pazīšanu mēs lūdzamies visai šai tevis radītai pasaulē. Kungs, tu vienīgais māki un spēji aizklauvēties līdz katra cilvēka sirdī. Tā mēs lūdzam par mūsu mīļajiem, ka viņi tevi varētu aizvien vairāk iepazīt un iemīlēt. Tā mēs lūdzam par mūsu zemi un tautu, tā mēs lūdzam par šo brīnumaino tevis radīto pasauli, ka tajā vairāk būtu cilvēku, kas tevi pazītu no iekšpuses, kas tevi meklētu un atrastu, tajā, ka ir kopā ar tevi, atvērti tavai žēlstībai. Mīļais kungs, tavās rokās mēs ieliekam visu sevi šovakar, mēs atkal lūdzam dod savas svētā gara klātbūtni un mieru. Un spēku atkal jaunai dienai. Bet pāri visām pārējām lietām mēs visus savus lūgumus un vajadzības saliekam tajos vārdos, ko Kristus mūsos ir ielicis un turpina lūgt. Mūsu Tēvs debesīs.
svētīts lai top Tavs vārds, lai nāk Tava valstība, Tavs prāts lai notiek kā debesīs, tā arī virs zemes. Mūsu dienišķo maizi dod mums šodien, un piedod mums mūsu parādus, kā arī mēs piedodam saviem parādniekiem. Un neievedi mūsu kārdināšanā, bet atpestī mūs no ļauna, jo Tev pieder valstība, spēks un gods mūžīgi mūžos. Āmen.